Re! Viss ēters ir te! Krievija turpina radīt arvien jaunas raķetes Ukrainas teritorijā, un viena no tām vakar vakarā trāpīja Druškivkas ledushallē. Ukrainas hokeja kluba Donetskas Donbass izplatītajā paziņojumā teikts, tā ir trešā reize, kad klubs krievu okupantu dēļ zaudēja savas mājas. Vispirms Donetskā, pēc tam Mariupolē, tagad Druškivkā. Uz turieni šodien devās Latvijas televīzijas žurnālisti Gints Amuliņš un Aigars Goļevskis. Atrodamies Druškivkā, Donbasā, Donetskas apgabalā aptuveni 30 km no frontes. Atrodamies Druškivkas ledus hokeja hallē, pa kuru vakarnaktā pusnakti notika raķetes trieciens no Krievijas puses. Tā tika fiksēts arī video. Krievija paziņoja, ka triecieni doti pa munīcijas noliktavām, kur viņi uzskata, ka Ukraina turējas munīciju, taču Latvijas televīzija šeit šodien ierodoties, redzams, ka šeit ir bijuši daudz ūdens pudeles, arī sarkanā krusta, piemēram, palīdzības organizāciju krājumi ar medikamentiem un higiēnas precēm, lai izdalītu vietējiem iedzīvotājiem, kā mums norādīja šeit strādājošie, ka nekādas munīcijas un nekas tāds šeit nav bijis, taču ir nodarīti krietni poftījumi. Šeit redzams ir milzīgs caurums atstāts hokeja halles grieftos sakusuši krēsli. Prilietila raketa, naverā. Skarī sīvu. Raķeta droši vien atlidoja un lūk raķetas sekas jau novācām. Kas šeit glabājās? Te bija ledushalle, bāze lietām kā ūdens produkts, tas viss glabājās šeit. Un kas pēc trieciena, to jau redzat. Krievijas triecieni šajā apgabalā ir ikdiena arī blakus esošajā Kramatorskā un Slovjanskā. Un šādi triecieni arī tikai pastiprina bāžas par to, ka situācija ar energo apgādi var tikai pasliktināties. Krievija ir turpinājusi triecienus pa Ukrainas energo infrastruktūru gan ar raķetēm, gan ar Irāņu droniem, radot traucējumus īpaši gadumīs laikā. Pat labāk šeit Donetskas apgabalā ir netipiski silts, aptuveni plus 10 grādi. Šodien taču jau pēc nedēļas temperatūra strauji kritīsies, sola mīnus 10 grādus. Un līdz ar to ir bažas, ja Krievijas atkal izdarīs triecienus pa energo infrastruktūru, tad cilvēkiem situācija var būt ļoti grūta šādos augstuma apstākļos, kādi ir drīzumā gaidāmi. Gints Amoliņš, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija no Druškivkas, Ukrainā.